Esiet sveicināti, es esmu Normunds Šnem, un man ir tas gods un prieks aicināt jūs uz Sinfonietu Rīgu kameramūzikas koncertu sēriju, un konkrētu uz koncertu 27. augustā Mākslas centrā Zuzeum, kurā skanēs divi kapitāli darbi no 20. Gadsimta kameramūzikas vērtīgāko darbu krātuves. Gerard Grisē darbs Vortex Temporum mēģina atbildēt uz jautājumu par laika dabu. Vai laiks pastāv ārpus mūsu apziņas, vai arī laiks iet caur mums, laiks, kurš savērpjas viesulī, laiks, kurš tiek apturēts pavisam, ja tas komponistam ir nepieciešams. Šo līniju turpina arī savā ziņā Steve Reicha dažādo vilcienu impresijas. Vilcieni, kas brauc pa Ameriku, vilcieni, kas brauc krustušķērus pāri cilvēku dzīvēm, vilcieņu skaņas, vilcieni noskaņas, vilcieni izraisītie pārdzīvojumi un kolīzijas.